Re, viss ēters ir te! Es esmu aicinājusi divus aktīvus sabiedrības pārstāvjus. Tagad uz sarunu Liena Dambiņa, Bērnu slimnīcas fonda un Pusaudžu resursu centra valdes priekšsēdētāja. Labdien! Vēl joprojām sabiedrības iniciatīva Mana balss LV vadītājs Mans Brīdiks. Labdien! Laikam jau jājautā par aktuālo. Mums ir jauns Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns. Kāds jūs vērtējums? Man vērtējums neitrāls, jo mana ikdiena darba ir saistīta vairāk ar veselības, sociālo un izglītības sfēru. Tamdēļ es ar nepacietību gaidu citus kandidātus, kad tie tiks publiskoti, proti izglītības, veselības un labklājības ministrija. Manuprāt, Smiltēns ir gan ilgu laiku bijis apritē, gan Saeimā, gan Saeimas tūmā, lai zinātu procedūras gluži korekti, kas nozīmē, ka šīm amatam droši vien, ka gluži labi arī derēs. Tā ziņā entuziasms tur noteikti ir vērojams. Ja mēs atskatāmies varbūt uz aizejošo Saeimu no sociālajiem partneriem, dažādām uzņēmējiem, ne tikai organizācijām, nu tas vērtējums viņiem bija ļoti skarps, ka sadarbības praktiski nekādas nav bijis, ka neviens nav uzklausīts, vai jūs kā nevalstiskais sektors un sabiedriskā aktivitāte jūs redzējāt kaut ko līdzīgu? Nē, īstenībā es redzēju, ka mēs tikām ļoti uzklausīti. Ja? Mums tā sadarbība ir vairākos veidos bijusi, man liekas, ļoti veiksmīga. Un vispār arvien vairāk ir jūtams, ka to nevalstisko sektoru ņem vērā. Ja? Un rēķinās ar mums kā ar partneriem un ar organizācijām, kuras spēja pievienot vērtību, gan veidot jaunus pakalpojumus, kas ir vajadzīgi, gan viņus īstenot, ja? Gan arī sniegt nu, tādus tiešām konstruktīvus priekšlikumus, tā kā, nu, kā nozare varētu attīstīties. Ja? Un tamdēļ, jā, man laikam ir absolūti pretēji tā sajūta, ka mēs esam dzirdēti un ņemti vērā un daudzas labas lietas vispār ir notikušas. Nu, uzņēmēji nevalstiskais sektors arī ir varbūt mazliet atšķirīgi, un tad arī jautājums, vai jums ir pārliecība, ka ar šo Saeimu sasaukumu šī veiksmīgākā, jūs sakāt, sadarbība turpināsies, jo tad mēs redzam, nu, piemēram, viena partija ļoti izteikti pozicionējās kā uzņēmēju partija, vai, nu, iespējams, viņi tad tagad veidos to ciešo sadarbību ar uzņēmējiem, ka NVO nepaliek kaut kur otrajā plānā? Nu, man pozīcija vienmēr, ka jādod iespēju, un tad jāskatās, mēs būsim aktīvi, laikam tagad ir bijis tas lobby likums, un mēs vienmēr esam, mēs personīgi, Bērnu slimnīcas fonds un Pusaudžu resursu centrs esam lobējuši bērnu intereses, ja, bērnu veselības, izglītības un sociālās intereses, un to mēs arī darīsim turpmāk. Un ja kādam būs atšķirīgs skatījums, nu tad runāsim un strādāsim, bet es domāju, ka kaut kādas lietas arī starp institucionālā sadarbībā savstarpēji ministrijām, piemēram, nu tas jau ir izveidojies un kļuvis daudz labāks, un es domāju, ka tas tāpat turpināsies. Redakungs, nu Mana balss LV tiešām kļuvis par platformu, ļoti daudz mēs redzam šīs iniciatīvas un cilvēki tiešām aktīvi iesaistās un pauž savu vērtējumu. Kāda ir tā dinamika attiecībā uz Saeimas attieksmi pret šīm iniciatīvām, vai viņi arī to arvien vairāk uztver kā tādu leģitīmu sabiedrības vērtējumu izpausmi? Tad manabalss.lv platforma nu jau 12. mēs 11. 12. gadu strādājam, un ar katru Saeimu pieņemto likumu skaits, ko Saeima ir pieņēmusi pilsoņu spiedienu rezultātā, ir audzis un kāpas. Respektīvi, nu, ja mēs tagad aizejošajā Saeimā, mēs runājam par 4 gadu laikā 28 mainītiem likumiem, kamēr Saeima pirms tam bija 23. Respektīvi, tā dinamika ir absolūti kāpjoša, un mēs redzam, ka pilsoņi, izmantojot šādus te publiskā lobija, publiskā spiediena instrumentus tik tiešām var panākt, ka savas idejas kļūst par realitāti, viņas piepildās. Vienlaicīgi ir jāsaprot, protams, demokrātija tā nav, ka viss izdosies. Un tik tiešām 11 gadu laikā kopā skatoties 56 likumi ir mainīti no 90, kas ir saņēmuši gala vērtējumu Saeimā par pret jānē pieņemts vai noraidīts. Līdz ar to 56, bet ne visi 90 ir kļuvuši par likumiem, bet tikai 56 no 90, respektīvi demokrātijām vienmēr ir jāsamienās, ka neliela doza neapmierinātības, tas ir tā kā sistēmā jau paredzēts. Bet ir svarīgi, lai tā neapmierinātība ir neliela, nevis dominējoša. Un šajā gadījumā es domāju, ka nākamajai Saeimai tik tiešām tā latiņa ir uzstādīta diezgan augsta, kas ir jāsasniedz, ka ir jāceņš ne tikai sasniegt to, ko pilsoņu līdzdalības jautājumā sasniedz iepriekšējā Saeima, bet jāpārspēj. Vai tas izdosies? Es domāju, ka priekšnoteikumi uz to ir labi. Mums tomēr stiprinās arī
kaut kāda pēstniecība. Nav tā, ka visi 100% deputāti būtu jauni, daļa ir vecie, bet turklāt, pat ja 2/3 deputāti ir jauni, partijas daļa gan ir vecās. Redzēsim, protams, arī jauna arī daļa partiju mēs šeit vairs neredzam. Šajā saimā redzēsim, kā būs mainījusies tā politiskā kultūra, bet viena lieta, ko noteikti varēja novērot, visticamāk ne tikai iepriekšējā saimā, nu, ir jautājumi, kas ir gan polarizējoši, un, protams, arī partija dienas kārtībā tie nonāk, un tad par kādu jautājumu partija nāk bruņojusies ar kādu vienu NVO viedokli, nākamā nāk ar citu, iniciatīva Mana balss LV, kas kādai partijai ir patīkam, tā tiek lūk, cilvēki ir nobalsojuši jau tik tūkstoši, atkal kāda, kas nav patīkama un neatbilst ideoloģijai, tā tiek vienkārši ignorēt, vai jūs nejūtaties reizēm kā nu, instruments tajā visā pa vidu, nu, izmanto tajā brīdī, kad ir ērti, tad jūs sauc? Es domāju, ka ir dažādi, un es rēķinos, un kā tā ir, jā, ka dažreiz mēs patiešām esam ērti, bet mums ir arī savas intereses, kuras mēs cenšamies panākt, un tas droši vien nu, tā ir, jā, ka tā ir tāda sadarbība, un savukārt par Mana balss iniciatīvu arī mēs izmantojām šo platformu, liekas, ļoti veiksmīgi, jā, izmantojām, jo bija situācija, ka visas partijas teica, ka viņas saprot bērnu ar autiskā spektra grūtības, un tas, ka šiem bērniem nav nekāda valsts atbalsta, bet kaut kā tas nevirzījās uz priekšu. Ja? Šī sapratne bija, darbu nebija. Ja? Bet tad platforma Mana balss un savāk tie paraksti ļoti ātrā laikā. Un tomēr šis ir mehānisms, ja? Kā bija jāskata jautājums, un tad jāsaka, vai mēs viņu virzam tālāk vai nē. Jautājumi virzīt tālāk, tas ir labi, ja? Un ir dažas lietas, kas ir praktiski izdarītas šo bērnu labā. Bet nu, ir absolūti skairs, ka šai saimai attiecībā uz bērniem ir autiskā spektra traucējumiem, tāpat vēl dažādiem bērniem, ja, būs jāpiestrādā, lai tā situācija krietni uzlabotos. Un tas ir tas, ko mēs jau šodien redzam, un kur tu es jau kā teicu, gaidam veselības ministru, labklājības ministru, arī izglītības ministru, jo nu, mums būs daudz darāmā kopā. Un laikam jau katru reizi, kad kāda iniciatīva tiek virzīta un tiek, nu, tas fakts kā tāds, ka cilvēki par to ir gājuši un parakstījušies un iestājušies, tiek atzīts kā leģitīms iemesls, lai ar to iet uz priekšu. Pēc katras tādas reizes ir grūtāk atkal par citu iniciatīvu Tieši pateikt. Tieši tā. Tas, ko politiķi lēnā garā, tas nav pēkšņi strauji noticis, bet lēnā garā tas, ko Latvijas politiķi secināja, ir, tik tiešām tu vari vienu iniciatīvu noraidīt, tas nekas, tas nav referendums. Tad tu vari otru noraidīt, bet tad ierodas vēlēšanas un izrādās, ka tu esi atgrūdis ļoti daudzus vēlētājus. Un izrādās, ka atbalstīt vai kaut vai atrast ar iniciatīvas atbalstītājiem kompromisu un pieņemt kaut vai daļējā līmenī, izrādās, ka tas ir labi arī tavam politiķa reitingam, jo nu, tik tiešām demokrātijā, ja tu dari to, ko tava darba pasūtītāja vēlas, protams, ka tas atspoguļo arī tavu popularitāti sabiedrībā līdz ar to. Tas ir, protams, kompromisa instruments, tur ir jāmeklē, tur ir diskusijas un tā tālāk, bet tomēr gadiem ejot, Mana balss mehānisms tikai un vienīgi kļūst stiprāks. Jūs minējāt, nu, demokrātijā vienmēr kāds būs neapmierināts, un šorīt mums bija saruna vēsturniekiem, un turpat iezīmējas, ka tāda neliela neapmierinātība varbūt pat ir vēl svarīga, lai cilvēki neieslīgi divānos, lai es būtu tā aktivitātā vēlme iet un darboties par aktivitāti šajās vēlēšanās. Nu, tie, kas prognozē, ka tā būs zemāk nekā iepriekš, priecājās par šo skaitli, ko mēs redzējām. Jums kā cilvēkiem, kuru ikdiena ir mudināt cilvēku sabiedrisko aktivitāti, vai jūs arī priecājaties par šo rezultātu? Es domāju, ka aktivitāte bija droši vien bija labāk nekā es gaidīju. Varbūt likās, jā, ka šogad visā kontekstā ar Krievijas uzsākto karu Ukrainā, ka viņi varētu būt lielāka, jo varbūt mums pēkšņi rūpētu vairāk, jā, kā mēs šeit kopā dzīvojam. Un kāda varētu būt mūsu attīstība, bet, nu jā, es domāju, ka nu, tas ir tā kā ir, ja? un tur es, nu, nezinu, man liekas, ka bija labāk nekā es biju gaidījis, un katrā ziņā savā iecirknī vēlēšana Mežaparkā es pirmo reizi redzēju mūžā, un es esmu vēlējis katrās piedalīsies, katrās vēlēšanās, ka bija gara ringa, lai varētu novēlēt. Daudz tur, protams, bija arī iecirkņu trūkumi, viens no faktoriem, bet tā bija tā kā bija un būs tā kā būs, vai? Es tik tiešām arī priecājos par to, ka bija šajās vēlēšanās lielāka līdzlība nekā iepriekšējās. Es neesmu priecīgs par iemesliem, kāpēc tas tā ir, jo iemesls ir, ka Eiropā atkal notiek ļoti liels iznīcinošs karš. Līdz ar to, un, protams, arī Covid. Covid arī ļoti daudz, ko gan satricināja, gan ietekmēja, gan arī emocijas un dusmas radīja, un arī lielu postu ekonomikai radīja. Bet tomēr tas ir labi,
ka cilvēki to savu pilsonisko pienākumu, politisko apziņu kāpināja un gāja un vēlēja. Jā, tik tiešām vēl ir kur kāpt. Un ir svarīgi, ka tie cipari nevis atkal atgriežas uz lejupslīdi, bet tomēr viņi paliek augstāk. Bet tas savukārt ir mūsu viss kopīgais pienākums. Gan aktīvo pilsoņu, gan pasīvo pilsoņu, gan dīvāna ekspertu, gan politisko partiju un arī valsts institūciju pienākums. Tas ir kopdarbs, ko mēs visu kopā darām. Jūs minējāt, jums Saeimas priekšsēdētājs varbūt nav aktuālākais politiskais tēls, ir ministra amata, kas ir būtiski tieši jūsu nozarē. Nu, jāsaka, veselības nozara tā ir. Vēl joprojām politiķi saka, mēs amatus nedalām, runājam par darbiem, savukārt par veselības nozaru gan jau diezgan skaidri iezīmējies, ka neviens īsti nevēlas uzņemties šo vadību. Vai jūs tur saredzat kādus, nu, visticamāk nepārāk pozitīvus signālus par to, kas varētu būt gaidāms turpmāk vairs četrus gadus? Es esmu ļoti nepatīkami pārsteigt, man arī kaut kādā ziņā tas izbrīna, jo man liktos, ka cilvēki, kur nāk uz Saeimu, viņi grib strādāt, un viņi grib tiešām paveikt kaut ko, kas ir svarīgs, jā, veselībā ir virkne lietas, kas patiešām mums visiem ir ļoti svarīgas, kas ietekmēs mūsu dzīvi šodien un mūsu dzīvi nākotnē, tāpēc es ļoti ceru, ka tomēr atradīsies kāds cilvēks jaunievēlētajā Saeimā, kuram pietiek profesionālās varēšanas, jā, un zināšanas, un kurš būtu arī gatavs patiešām iet un strādāt. Jo, jā, skaidrs, mēs visi zinām, ka veselība ir ļoti sarežģīta nozara, jā, un tur arī, kā jau mēs runājām, saskarās, sadurās dažādas intereses, jā, un ir bērnu veselība, ir pieaugušo veselība, ir tāda slimība, šitāda slimības, un diemžēl tas groziņš ir tāds, kā viņš ir, un protams, ka tur visu laiku ir jāmeklē tādu kompromisu, un tas nav vienkārši, jā, bet tur var izdarīt ļoti daudz, un man liktos, ka tādā pozitīvā nozīmē ar ambīciju iet un sakārtot tiešām nozari, turpināt kaut kādas arī veiksmīgi iesāktas lietas, ja, un uzsākt jaunas lietas. Ja, nu, iespējams, ka partijas, domājot jau par nākamajām vēlēšanām, atskatās uz to, kā gājas iepriekšējiem veselības ministriem, kur viņi ir, kā viņiem tas ir beidzies. Nu, kā jūs no malas vērojat šo valdības veidošanas procesu? Tas tiešām ir nepatīkams signāls, ja ir ministrijas, par kurām ļoti skaļi tiek teikts, ka nē, šito es negribu, tas ir pārāk toksiski. Un tad, kad to pasaka viena, otra, trešā un vēl kāda partija, tas sāk iztīrēs stipri slikti. Tik tiešām, tu neji politikā, jo tu baidies no politiskās atbildības. Tur kaut kas nav kopā. Nu, tad tu gribi vai tu negribi. Līdz ar to šajā gadījumā, protams, tas, kas ir veselības nozarē, pirmkārt, mums ir tomēr gadiem ilgi gājusi, nu, principā, veselības privatizācijas vektors, un līdz ar to budžeta nepietiekamība, bet klāt ir arī tomēr tas, ka Covid ir radījis monumentāls satricinājums visā veselības nozarē, un ir finansējums, kas, iespējams, kaut kādām nozarēm vēl vairāk pietrūkst, jo vienkārši ir svaru kausi aizgājuši kaut kādās konkrētos virzienos. Un līdz ar to tas, kas Saeimā ir svarīgi, protams, tiešām, ka nevis Saeima atrod, nu, kuru mēs tur iesēdināsim, lai viņš tur sēž un atbild par to nozari, bet tik tiešām kādu, kas ir spējīgs kvalitatīvi to nozari vadīt. Vienlaicīgi, protams, ir jāsaprot, jā, tas nav vienkārši, īpaši arī šobrīd, kad Latvijā tomēr gan budžeta deficīts kāpja, gan ir ekonomiskās problēmas. Bet, nu, tu esi Saeimā, jo tu vēlēsi kaut ko labdarīt savai valstī. Jā, koncentrēties nevis uz tām grūtībām, bet uz tām iespējām, kas šajā veselības nozarē ir, un viņu ir daudz, un tur ir arī cilvēki, ar kuriem var strādāt, un ir nozare, sektors, jā, kur ir ļoti interesēti, lai šī joma attīstītos, tamdēļ, jā. Jā, nu es vēl no savas puses varbūt pateikšu, ka jācer, ka atradīsies nevis kāds, ko tad var ielikt, bet vairāki kvalificēti un tad savstarpējās konkurences rezultātā labākais. Tur nonāks ideālajā Saeimā un valdībā, bet tagad man jāsaka paldies jums par sarunu un mēs pievienojamies kolēģiem Adarē.